Gārkalnes mākslu un vispār izglītojošajā pamatskolā starpbrīžus un brīvo laiku skolēni pavada ārā svaigā gaisā. Gārkalnes skola ir viena no daudzām izglītības iestādēm, kurās skolēni mobilos telefonus pa dienu neizmanto. No rīta bērni ierodās skolā ap 8:00 un ap 8:30 pirms sāks pirmā stundiņa bērni dodas pie kastītes, kur viņi novieto telefonus un tur arī tie telefoni glabājās visas dienas garumā. Tad, kad beidzas stundiņas, mācības stundas, tad bērni dodās paņemt savu telefonu. Tas attiecas kā uz mazāko tā vecāko klašu audzēkņiem. Bērni to uztver saprotoši. Ļoti labi es uztveru. Jo nevar skatīties stundas laikā telefonu. Mēs negribas. Jā. Negribas. Man liekas, ka stundās tiešām nevajadzētu sēdēt telefonā un arī starpbrīžos, lai nebojātu acis. Ko tad jūs darāt starpbrīžos? Mēs parastiem kaut ko parunājamies. Mēs arī skrienam. Jā, mēs visu kaut ko paspēlējam. Jā. Un kam tu izmanto telefonu, ja tev viņš ir, piemēram, mājās vai kur? Ja es esmu kaut kādos pulciņos, pēc tiem pulciņiem es parasti pazvanu mammai vai tētim. Pēc stundām vecākus, protams, var sazvanīt. Tas notiek arī caur klases audzinātāju vai dežurantu, ja ir tāda nepieciešamība. Bērns spēj labāk koncentrēties darbam. Viņam nekaitina tas telefons. Viņam nav visu laiku jāpaskatās, ja nu gadījumā mamma ir pazvanījusi vai tētis. Viņš var labāk arī koncentrēties mācību darbam. Dienas sākumā atnākot uz skolu, skolēni vispirms dodas uz savu mācību klasi un mobilos telefonus ieliek lūk šādos skapīšos. Laurenču sākuma skola Siguldas novadā bija viena no pirmajām skolām, kas ieviesa prasību nodot mobilos telefonus mācību stundu laikā un neizmantot tos arī starpbrīžos. Manuprāt, bērni ikdienā jau tāpat diezgan daudz laika pavada viedierīcēs, gan telefonos, gan planšetēs, un skolā viņi pavada lielāko daļu no dienas. Noņemot nost tās viedierīces, viņiem ir iespēja savā starpā komunicēt, laiku pavadīt pilnvērtīgāk. Nevar arī telefonus noņemt vietā neko nedodot. Skolā ierīkoti lasīšanas stūrīši galda spēles, un izrādās, ka arī ārpus skolas rodas ieradums mobilo telefonu izmantot retā. Vispār jūs izmantojat daudz telefonu vai maz? Mazāk nekā vajag. Mazāk nekā man atļauj uzskatīties. Jā, vairāk interesē ar draugiem iet ārā. Starpbrīžos šeit visādas galda spēles mēs spēlējamies, runājamies ar draugiem. Īpaši palikņi, skapīši, atvilknes vai kas cits. Risinājumi ir dažādi. Piemēram, Pāvilostas pamatskolā šo noteikumu iedzīvināšanā pie darba liek arī pašus skolēnus. Piemēram, mūzikas klasē šāda te siena, kur skolēni meitenes mājtarības stundās tašuva. Un šeit katrs skolēns konkrēti šajā kabinetā var ievietot stundas sākumā savu telefonu un stundas beigās var iziet paņemot viņu. Šī siena patiesībā nodrošina, lai šī mobilā ierīce tiek lietota jēgpilni vajadzīgā brīdī. Telefonu nodošana nav obligāta prasība pilnīgi visās skolās, bet ik gadu arvien vairāk skolas šo praksi aizgūst labprātīgi. Vita un Strategars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.